Sveicināti, mīļie draugi no Romas! Es esmu pie Laterāna arhibazilikas, Svētā Jāņa arhibazilika. Un, mīļie draugi, šoreiz šai vietā es gribu jums pastāstīt par Svēto Antoniju, par viņa saikni ar Romu. Mēs zinām, Svētais Antonijs ir dzimis Portugālē, Lisabonā. Viņš ir mīris Padujā, proti Itālijas vidiene ziemeļos. Taču mums ir jāsaka tas, ka viņš bija ieradies arī Romā. Bija ieradies Romā, ne gluži kā svēcinieks, bija ieradies šeit jau pēc Svētā Franciska nāves un bija uzturējis tieši šeit, kur kādreiz bija ieradies arī viņa ordeņa dibinātais. Un te es esmu pie Svētā Franciska skulptūras, kas šeit bija uzstādīta pirms 100 gadiem, aptuveni 1926. gada, jo svētais Asīzes Francisks ir pasludināts par Itālijas vienu no galvenajiem debesu aizbildņiem līdzās Svētai Katrīnai no Sienas. Un viņš bija ieradies šeit 1207. gadā, lai lūgtu pāvestam Inocentam III sava jaundibināta ordeņa. Viņš tobrīd neapzinājās, vai tas būs ordenis vai kāda cita struktūra baznīca, bet šai kustībai lūdzot pāvesta apstiprinājumu. Un viņš bija ieraudzījis tobrīd vēl viduslaiku Laterāna baziliku. Tagad mūsu acu priekšā ir 17. gadsimta Boromīni pārbūvēta bazilika. Taču šeit mēs vienmēr ar sveciniekiem, kad esam Romā, atnākam pie Svētā Franciska skulptūras, un, kas sekojiet maniem video, ziniet, man šī vieta ir ārkārtīgi mīļa, jo šeit tieši var ieraudzīt Svētā Franciska sajūsmas pilno žestu. Viņš ir pacēlis savas rokas, sveicot mūžīgo pilsētu, sveicot Romu un patiesībā sveicot Kristus līgavu, kas ir baznīca. Un šeit uz šī skulptūras piedestāļa ir divas reizes citēts Dante, kur viņš apdzied, varētu teikt, izstāsta Svētā Franciska dzīvi. Zem Franciska kājām var redzēt Dantes trīspanteni, kur rakstīts, ka viņš bija ieradies lūgt pāvestam apstiprinājumu savai regulai, un pāvests viņam to ir devis šo svētību. Bet šeit no aizmugurēs tieši tāds ļoti aizkustinošs tēls, redzam Francisku ar saviem mācekļiem, kurš sveic mūžīgo pilsētu, un šeit apakšā var redzēt kādu arī dzējas rindu. Un, šeit ir rakstīts arī no Dantes, ak, nepazīta bagātība, ak, patiesas labums, novikājas Egīdī, novikājas Silvester, nostājies aiz līgavaņa, ja līgava tev patīk. Proti, tāda bija Svētā Franciska attieksme pret baznīcu. Tā ir Kristus līgava, un viņš tāpēc arī pazemībā bija ieradies pie Inocenta III, lūdzot sava ordeņa, varētu teikt, legitimizāciju, lūdzot, lai pāvests viņu svētī. Un pēc tam tika arī aprakstīta tāda kā leģenda, Svētā Bonaventūras uzrakstīta Svētā Franciska dzīves stāsta, kā svētais bija ieradies pazemība un nebija uzņemts šeit Romā, bija ieradies kā tāds, klaidonis. Un pāvests tad redzēja sapnī, kā baznīca, Laterāna bazilika grūst, krīt, tā kā uz sāniem noliekusies, un kāds nabadzīņš, tieši šis nabadzīņš, kuru viņš pat ir redzējis pāvesta galma, viņu atbalsta, viņu atkal uzceļ, un tā viņš pravietiski izskaidroja šo sapni. Mums nav precīzu datu, vai svētais Francisks kādreiz bija saticies ar Svēto Antoniju. Mēs zinām tikai to, ka noteikti viņš bija uzrakstījis Svētajam Antonijam vēstuli. Šajā vēstulē svētais Asīzes nabadzīņš lūdza Svēto Antoniju aizvien pieturēties pie svētas vienkāršības, neskatoties uz to, ka viņam, kā pirmajam, bija uzticēts mācīt brāļiem teoloģijas dziļumus, padziļināt brāļu teoloģiskas zināšanas. Pēc Francis viņu lūdza pieturēties pie šīs brāļu vienkāršības. Droši ir tas, ka Svētais Antonijs bija ieradies šeit pēc Svētā Franciska nāves 26. gadā.
Francisks mirs 26. gadā, un 27. gadā Romā tiek sasaukts ģenerālais kapituls, kurā arī ierodas Antonijs no Padujas. Viņš arī tobrīd bija vēl tikko jauns brālis, ļoti izglītots, un jā, viņš tobrīd nezināja, ka arī pats drīz būs pasaules mūžībā, un arī viņu gluži kā Francisku gadu pēc nāves kanonizēs. Lūk, tieši tāpēc es, mīļie draugi, jubilejas gada aicinu jūs doties man līdzās, es domāju, arī līdzās svētajiem Antonijam. Šai baznīcas vēsture ir pirmajā baznīca, Laterānā baznīca, proti tādējādi izvērt arī to ceļu, kuru gājas šeit 1226. gadā svētais Antonijs no Padujas. Mīļie draugi, tagad aicinu jūs šai svētceļojuma jubilejas gadā. Mēs arī šķērsosim svētās durvis, mēs arī pieiesim pie pāvestu kapiem, Inocenta III, Leona 13. kapiem. Mēs arī ieraudzīsim iekšā bazilika senu 13. gadsimta Svētā Antonija mozaiku. Tāpēc es aicinu jūs sagatavoties garīgi šim svētceļojumam un kopā ar mani lūgties 13 lūkšanas Svētā Antonija godam. Dieva Tēva un Dēla un Svētā gara vārdā. Āmen. Mīļotie brāļi un māsas, uzticēsim mūsu lūgumus Jēzum, lai viņš ar Svētā Antonija aizbildniecību izlietu pār mums savu žēlastību. Kungs, kas Svēto Antoniju esi padarījis par evaņģēlija apustuli, dāvā mums ar viņa aizbildniecību stipru un pazemīgu ticību un dari, lai mūsu dzīve saskan ar ticību, ko apliecinām. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Visvarenais Dievs, kas Svēto Antoniju esi padarījis par mieru un brālīgās mīlestības celtnieku, uzlūko vardarbības un kara upurus, un dod, lai šajā nemierīgajā un spriedzes pilnajā pasaulē mēs būtu drosmīgi, nevardarbības, cilvēces attīstības un miera liecinieki. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Ak, Dievs, kas Svētajam Antonijam dāvāja dziedināšanas un brīnumu dāvanu, dāvā mums dvēseles un miesas veselību, dāvā mieru un mierinājumu tiem, kas uzticas mūsu lūgšanām un dari mūs pieejamus kalpošanai slimajiem, vecajiem un nelaimīgajiem. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Kungs, kas esi padarījis Svēto Antoniju par nenogurstošu evaņģēlijas sludinātāju uz cilvēku ceļiem, sargā sevā tēvišķajā žēlastībā ceļotājus, bēgļus un emigrantus, pasargā viņus no visām briesmām un vadi viņu soļus pa miera ceļu. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Visvarenais Dievs, kas Svētajam Antonijam esi ļāvis atkal savienot pat no miesas atrautus locekļus, apvieno visus kristiešus savā baznīcā, kas ir viena un svēta, un liec viņam dzīvot vienotības noslepuma, lai viņi būtu viena sirds un viena dvēsele. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Kungs Jēzu, kas Svēto Antoniju esi padarījis par lielu garīgās dzīves skolotāju, dari, lai mēs atjaunotu savu dzīvi saskaņa ar evaņģēliju un svētlaimes mācību un darītu mūs par garīgas dzīves veicinātajiem saviem brāļiem. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Ak, Jēzu, kas Svētajam Antonijam dāvājusi nesalīdzināmo žēlastību turēt tevi kā bērnu savās rokās, svētī mūsu bērnus, lai viņi aug labi un veseli un dzīvo svētajā dievbijībā. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen.
Ak, žēlsirdīgais Jēzu, kas svētajam Antonijam dāvāja gudrību un dāvanas, lai viņš ar sludināšanu un svēto kalpošanu vadītu dvēseles uz svētumu, dāvā, lai mēs ar pazemību un ticību tuvotos izlīgšanas sakramentam, lielai tavas mīlestības dāvanai pret mums. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Ak, svētais gars, kas svētajā Antonijā esi dāvējis baznīcu un pasaulī izcilu svētās mācības skolotāju, dari, lai visi, kas kalpo plašsaziņas līdzekļos, sajustu savu lielo atbildību un kalpotu patiesībai, mīlestībā un cieņā pret cilvēka personību. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Kungs, kas esi pļaujies, kungs, ar svētā Antonija aizbildniecību sūti savā laukā daudzus cienīgus konsekrētos un priesturus, piepildi viņus ar savu mīlestību un piepildi ar deidzību un dāsnumu viņu sirdis. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Ak, Jēzu, kas esi aicinājis pāvestu būt par visu ganu, augsto priesteri un patiesības un miera sludinātāju, ar svētā Antonija aizbildniecību atbalsti un mierini pāvestu Leonu viņa misijā. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Ak, Dievs trīsvienība, kas svētajam Antonijam dāvāja žēlastību iepazīt, mīlēt un godināt jaunavu Mariju, Jēzus māti un mūsu māti, dāvā, lai mēs vienmēr droši tuvojamies viņas mātiškajai sirdī, lai labāk kalpotu, mīlētu un godinātu tevi, kas esi mīlestība. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Kungs, kas svētajam Antonijam ļāvi mierīgā garā doties pretī savai māsai nāvei, vērs mūsu dzīvi pie tevis, palīdzi mirstošajiem, dāvā mūžīgo mieru mūsu mirušo brāļu un māsu dvēselēm. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Dieva Tēva un Dēla un Svētā gara vārdā. Āmen. Tagad, mīļotie draugi, soļosim iekšā Laterāna bazilikā. Tagad es stāvu uz šī skaista laukuma, kas bija nu pat arī atjaunots šīm jubilejas gadam. Šie āpļi atgādina Laterāna bazilikas grīdu, tā saukta kosmatesko stila grīdu. Bet taču šeit, tad, kad šeit ierodas svētais Antonijs 1227. gadā, šeit atrodas senais patriarhijs, jeb patriarhāts, proti vieta, kur uzturēs pāvests. Ir bazilika, tā viduslaiku, kuru redzam Džoto freskās, un ap to ir pāvesta pils un viss kompleks, kur uzturas pāvests un viņa galms. Interesanti, mīļotie draugi, daudzi pievērš uzmanību šai ārkai. Zelta ārka, tāda zeltaīta niša. Tieši tur atradas pāvesta pils refektorijas, jeb pieņemšanu zāle. Un visdrīzāk tieši tur notika 1215. gada 4. Laterāna koncils. Tās nenorisinājās baznīca, tās norisinājās tāda skaistā zāle. Un mums arī būtu iespēja pieņemt, ka tieši tur arī notika ģenerālais kapituls, ja, ka tur tieši arī uzturēs svētais Antonijs. Un tieši tur viņš tika izvēlēts par Emīlija Romānija provinces ministru, ja nekļūdos, ka tā tieši saka franciskāņu brāļi. Un, ja mums aizvien šī niša ir redzama, kaut gan visu laukumu šeit pārbūvē, visu kompleksu šeit pārmainīja tieši 1650. gada, kad Borromini pārbūvēja baziliku, izveidojot arī šo kolosālo fasādi un arī visur iekšā baziliku pārveidojot. Taču
Viņš ne tikai pārbūvēja un mums vairs nav redzama tā senā bazilika, bet arī padarīs šo baziliku pieejamu. Ir izveidojis šo skaistu laukumu, nojaucot to senu viduslaiku kompleksu, un pateicoties tiem pārbūves darbiem arī kļuva pieejama arī pāvesta privāta kapela, tur, kur es rādu, ir pāvesta sanktuārijas, svētās kāpnes, kur ārkārtīgi mīl Romas svēcenieki un kur mēs vienmēr dodamies lūgties uz Poncija Pilāta pils kāpnēm. Tagad, mīļotie draugi, dosimies bazilikā, sagatavojam sirdā šķērsota bazilikas svētās durvis. Te ir drošības pārbaude pirms, tāpēc izslēgšu kameru un tagad tiekamies pie svētām durvīm. Svētā Jāņa Laterāna bazilika ir pirmā pasaules baznīca, konsekrēta 324. gada uzreiz pēc Konstantīna uzvaras. Un tieši atgādinot šīs bazilikas ārkārtēju nozīmi visas kristietības vēsture, ieeju šeit rota uzraksti Sancrosancta Lateranensis Ecclesiae, Omnium urbis et orbis ecclesiarum mater et caput, visvētākā Laterāna baznīca, visu pilsētas un pasaules baznīcu māte un galva. Tagad dosimies uz svētām durvīm, ka reiz tagad dienas vidu nav rindas, mums ir palaimējies, un noskaņosimies lūkšanas garā. Ieiet šai visvētajai vietā. To dara sveicinieki liela vienkāršībā. Daudzi varbūt arī nāk kā turisti, lūdzamies, lai viņi arī ieiet kā sveicinieki, lai iziet no bazilikas jau kā ticīgāki cilvēki. Bet mēs tagad ieraudzīsim šīs svētās durvis, kuras bija inaugurējis pāvis Jānis Pāvils II 2000. gada jubilejas gadam. Šeit arī augšu ir rakstīti pāvesti, kas pēdējo reizi atvera svētās durvis un kas arī tās aizvēra. Pāvesta Pāvila VI vārds, Jāņa Pāvila II, kas ir atveris un aizvēris, un Franciska, svētātāja Franciska vārds, kurš žēlsirdības gādē pēdējo reizi bija šis durvis atveris un aizvēris. Ļoti skaista mūsdienu māksla. Šīs durvis ir ļoti neparastas. Ir Jēzus uz krusta, māte, kas stāv zem krusta, un māte, kas tur bērnu. Apakšā arī ir Jāņa Pāvila II gerbonis, proti, kas arī ir šis gerbonis, kur ir krusts, un burtiņš atgādinot to, par ko lasam Jāņa evaņģēlijā. Māte stāvēja zem krusta. Un tā arī mēs tagad iesim caur šiem svētajiem durvīm, uzticot sevi Jaunavas Marijas aizbildniecībai. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Mīļotie draugi, tagad kopā ar mani tā virtuāli varēt iziet caur šiem svētajiem durvīm šai jubilejas gadā. Un uzreiz ieejot bazilikā, gribu pievērst jūsu uzmanību šai freskai. Šis ir viduslaiku freskas gabals, kas šeit bija saglabāts, kad pārbūvēja baziliku 17. gadsimtā. Saskaņā ar vēsturnieku domam šeit tieši ir attēlots Bonifācijas 8., kurš 1300. gada izsludināja pirmo svēto gadu. Bet mēs, mīļotie draugi, tagad dosimies uz bazilikas altāra telpu. Tikai nedaudz ieskatīsimies šeit centrālajā jomā. Tieši redzat šīs viduslaiku grīdas rotājumus, kas arī tā skaisti ļoti tika atkārtots mūsdienu laukumā. Šeit mūs sveic visi apustuļi. Viņi ir visas baznīcas kolonnās. Jā, es nepārteicos. Aiz viņiem ir viduslaiku kolonas. Varu minēt, kad būvēja 1650. gadam šīs bazilikas jaunas kolonas, jaunas arkas. Viņš vienkārši ir apbūvējis viduslaiku arkas. Un zem šī apmetuma slāņiem var atrast vēl to seno baziliku. Bet no tās viduslaiku bazilikas mums ir saglabājies altāris, tas augtais altāra ciboris,
jeb baldehīns, kur aiz rēžģiem var redzēt krūšu tēlus. Un tie ir relikvijāri Svēto apustuļu Pētera un Pāvila galvām, kas glabājas virs šī altāra. Zem šī baldehīna glabājas arī kāda relikvija, pāvesta altāri. Šeit atrodas Svētā Pētera altāris, proti tā altāra virsma, uz kura saskaņā ar tradīciju apustulis Pēteris celebrē Euharistiju šeit kopā ar Romas baznīcu. Bet no šīs vietas mēs ieraugam arī sānu kreisē altāri, Euharistijas uzglabāšanas vietu, kur ir tabernākuls. Un virs tā mēs redzam arī pēdējo vakariņu attēlojumu. Lūk, aiz pēdējo vakariņu zeltīta bareljefa glabājas relikvija, kuru godināja viduslaikos kā pēdējo vakariņu galdu. Divu relikviju klātbūtne šeit izteica teoloģisku domu. Kristus pēdējās vakariņas, Svētā Pētera Euharistijas svinēšana. Baznīca dara to, ko Kristus ir teicis. Dariet to manai piemiņai. Baznīca celebrē Euharistiju, un tā Kristus ir klātesošs savā tautā. Tagad gribu doties ar jums altāra telpā, kur mēs varam apmeklēt vietu, kas mums ir ārkārtīgi nozīmīga kā Mārazemes bērniem. Tieši šeit altāra telpā atrodas Inocenta III kaps. To ir izveidojis Leons 13, kad pārbūvēja šo altāra telpu, bet mums, Mārazemes bērniem, Inocents III ir tāpēc svarīgs, ka viņš ir tieši tas, kas ir devis mums šo titulu Terra Mariana 1915. gada Laterāna 4. koncila. Taču pie Inocenta III mēs redzam arī divus brāļus, pa kreisi un pa labi no Jēzus. Un tie ir svētais Francis un Dominiks. Kaut gan Inocents III nebija oficiāli apstiprinājis franciskāņu regulu tajā Laterāna koncilā. Bijām lasījuši pie Svētā Franciska skulptūras viņpus laukumam, Inocents III bija mutiski apstiprinājis, atbalstījis, atzinis Svētā Franciska dibināto ordeni. Un tas jau devis tālāko gaitu šī ordeņa arī oficiālai atzīšanai kanoniskai līmenī. Svētais Antonijs ieradās šeit Laterāna bazilikā uzreiz pēc Svētā Franciska nāves 1227. gadā. Viņam bija jāspriedekļo pāvesta klātbūtne brāļiem. Pāvests bija tik ļoti sajūsmināts par Svētā Antonija gudrību, kā iesaucas šis vīrs ir derības šķirsts, proti viņa sirdī, viņa prātā glabājas visa svēto rakstu gudrība, visa tā Dieva mīlestība izplūst no viņas prediķošanas. Un viņš lūdza viņu vispirms prediķot kardināliem, un tad arī lūdza viņu prediķot Romas sveciniekiem, kas vispirms devās tieši šeit uz Laterāna baziliku. Kā teica, tobrīd vēl nebija svētais gads dibināts, bet svecinieki vienalga devās uz Romu šeit, lai pagodinātu svēto Pēteri un Pāvilu. Tieši tāpēc arī bija sanestas šeit Laterāna bazilika visas visnozīmīgākās kristietības relikvijas. Svētais Francisks nomira 26. gadā, uzreiz gada garuma viņš bija kanonizēts. Gregorijs 9. tieši bija panācis šo kanonizāciju, redzot Svētā Franciska svētumu. Taču Antonijs arī ļoti drīz tiek aizsaukts mūžībā, mirs 31. gadā, 36 gadu vecumā, un uzreiz pēc viņa nāves sākas brīnumu slava. Pie viņa kapa notiek daudzi dziedināšanas brīnumi. Pāvests izsūta arī pārstāvjus uz Pādoju, kas fiksē visus notikušos brīnumus. 32. gadā Svētais Antonijs tiek kanonizēts. Dibinātais ordenis ļoti strauji izaug. Mēs zinām, ka arī ļoti drīz brāļi bija sasnieguši arī Terru Mariānu, arī Rīga ir bijis franciskāņu klosteris. Jāsaka, ka franciskāņu ordenis bija izaudzis tik tālu, ka jau pēc 50 gadiem no ordeņa vidus bija izvēlēts pirmais pāvests Nikolais, Nikolo, itāliski Nikolais IV.
Nikolais IV. Atzīstot sava ordeņa dibinātāja lielu nozīmi baznīca, pasūta 13. gadsimta beigās, tātad 1280. un 90. gadus, šīs apsīdes mozaīkas izpildīšanu. Un pretēji kanoniskiem priekšrakstiem, kur ir šīs dārgakmeņu klāts zelta krusts, kur ir tikai Jānis Kristītājs, diamāte, daži lielākie apustuļi un pāvis, kurš to pasūta pie diamātes, kā viņš šeit liek attēlot šos divus svētos. Proti uzreiz aiz diamātes redzam svēto Francisku un aiz Jāņa Kristītāja redzam svēto Antoniju. Te būtu jāsaka, ka tajā brīdī tas bija kliedzoši tā brīža ticīgajiem, jo attēloja, pat varētu teikt, dzīvojošos cilvēkus. Ja apustuļi diamāti dzīvoja pirms 1000 gadiem, tad kas ir šie divi? Bet, quod scripsi scripsi, ko uzrakstīju, to uzrakstīju, teica Pilāts, un tā arī mākslinieks attēloja uz pāvesta pavēles svēto Francisku un Antoniju, atzīstot šo svēto ārkārtējo nozīmi baznīcas vēsturē. Mīļotie draugi, tieši šeit, stāvot pie svētā Franciska un svētā Antonija attēlojuma 13. gadsimta izpildītaja tikai 50 gadus pēc svētā Antonija, svētā Franciska nāves, piedzimšanas debesīm, arī gribu jūs sveikt svētā Antonija svētkos un tiešām gribu jums teikt, tverieties pie svētā Antonija. Jā, ir tāds joks nesen redzēts, ka svētais Antonijs saka, es jau būtu nopelnījis debesīs vislielāko godu par visam tām pazaudētajām atslēgām, ko esmu atradis, jo mani piesauca, ka tās pazaudēja. Joks ir labs, taču, mīļotie draugi, svēto Antoniju mēs varam piesaukt ne tikai, kad kaut ko pazaudējam, kaut kādas mūsu dzīves ikdienišķajās situācijas. Svētais Antonijs ir lielais brīnumdarījis, kas palīdz atrast pazaudētu cerību, kas palīdz atrast pazaudētu ceļu dzīvē. Un es domāju, tik tiešām šai cerības gada viņš ir tas, kas mūs iedrošina uzticēties Jēzum Kristum, būt arī augstsirdīgiem, mīlot Dievu un tuvāko. Tāpēc šeit, baznīcas sirdī, pāvesta katedrāle, arī mēs pie svētā Pētera un Pāvila apustuļu sadraudzību piesauksim Dievu visvareno, lai viņš ar svētā Antonija aizbildniecību vada mūsu dzīves ceļus. Svētais Antonij, lūdz par mums! Tagad, mīļotie draugiem, tāds neliels postskriptum, tāpēc, ka pat biju jums parādījis Inocenta III kapu, kura bija uzbūvējis Leons 13. Un Leons 13. viņš tieši bija arī šeit apbedīts. Un tieši pretī Inocenta III kapam mēs redzam Leona 13. kapu. Un šis Leona 13. kaps tieši izsaka to, ko izjuta baznīca, pavadot viņu mūžībā. Pa labi redzam sievieti, kas raud pie pāvesta kapa. Tā ir baznīcas alegorija, kas aprauc sava gana nāvi. Bet pa kreisi no Leona 13. mēs redzam kādu vīru. Tas ir strādnieks, jo tieši Leons 13. bija tas, kas sācis aizstāvēt šos pasaules strādniekus, kuru tiesības un cieņa nebija ņemti vērā. Redzam, ka viņš atvadās no pāvesta, kuram viņš un visu pasaules strādnieku, visu eksploatētu cilvēku, arī sevišķi bērnu liktenis, kuram viņu liktenis bija tik ļoti svarīgs.